Tas ir biomaisiņš, kurš tātad sadalās, un tur ir iekšā mīzas. Tā pilotu projekta vadītāja Saldu Ilze Kļava rāda, ka pareizi darot nešķirojamo atkritumu paliek maz, lai arī, piemēram, stiklu plastmasu iespējams likt atsevišķi ir jau sen, Dienvidkurzemes atkrituma apsaimniekošanas reģiona, kurā ietilpst Liepāja, Dienvidkurzemes, Saldus un daļa Kuldīgas novada, statistika liecina, ka poligonā no šīm vietām nonāk ap 70% nešķirotu sadzīves atkritumu, tā kā bioloģiski noārdāmo pārpalikumu likšana atsevišķi ir jauna iespēja, obligāta no nākamā gada kustība biociklus uzsākusi pilotu projektu, tajā izglītojot un iepazīstinot iedzīvotājus, kā to šķirot pareizi. Nu, tā jau ir milzīga skāde, jo tā statistika jau rāda, ka 40% no vispāriem atkritumiem ir bioloģiski atkritumi. Un tagad to visu ved uz lielo poligonu un aprok, tas jau ir absurds, tas ir ārprāts. Pilotu projektā iesaistīta 5000 iedzīvotāji no Liepājas, Grobiņas, Saldus, Cēs un Ropažu novada. Viņi saņems ventilējumus groziņu un kompostējums biomaisiņus, kuros ievietoti šādi atkritumi izžūst, mazinās smakus un mušiņas. Tāpēc arī nonākot kopīgajā brūnējā konteinerā saturs nesmakos. Projekts ilgs līdz nākamā gada janvāra beigām. Mēs pirmām kārtām monitorēsim apjomu, cik kura pašvaldība sašķiro, to varēs noteikt pēc, nu, pēc atkritumu svara un pēc konteineru piepildītības. Otras divas reizes projekta gaitā mēs veiksim morfoloģiskās analīzes, kur mēs vērtēsim, kāda ir dzīvotāju šķirošanas kultūra, vai tā mainās un vai tā uzlabojas tad, ja mēs viņiem iedodam ērtu un saprotamu instrumentu. No Saldu šai projektā piedalās 5 daudzdzīvokļu māju iedzīvotāji. Tas taču pats par sevi saprotams, man liekas, ka jebkurš normāls cilvēks saprot to, ka tas tā jādara. Nav jau tā, ka mēs lejam tur pusgrābu zupas ārā un pus kaut ko maizi metam projām, nu cenšamies jau to, kas ir ēdams apēst. Jāsāk jau, jā. Sen jau vajadzēja visu šķirot. Būs tas tīrāks vismaz. Kā ar bioloģiski noārdāmo atkritumu šķirošanu veiksies pilotu projektā iesaistītajiem vēl pāragri spriest. Man jau ir uztraukums vienkārši par to, ka viņš stāv tur tā vaļā, ka tur var katrs iemest, ko grib. Man par to ir uztraukums, vai tas tā būs, vai tur būs normāli, vai kāds garām gājies neiemetīs kaut ko. Domāju, ka mājas cilvēki, nu man ir tāda viskas, kas šķiros. Pilotu projekts priekš tam ir, lai saprast atrast labākos paņēmienus. Ja iedzīvotājiem būs vēlme un gribēšana, tad operatoriem būs pienākums nodrošināt šīs iespējas. Un tad, ja iedzīvotāji tiešām labi tīri šķiros, tad operatori viņus savāks, protams, par lētāku maksu. Un likums nosaka, ka ar nākošo gadu šī cenu starpība ir 40%. Eiropas komisija ir izvirzījusi mērķi, ka dalību valstīs no 2035. Gada poligonos varēs apglabāt ne vairāk kā 10% no sadzīves atkritumiem. Ieva Benefelda, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.